Vai esat dzirdējuši, ko pateica Ilons Masks Anglijā protestējošiem cilvēkiem? Esat dzirdējuši, ka Anglijā notiek protesti. Simti, ja ne miljoniem cilvēki ir izgājuši ielās. Zini, kāpēc izgāja ielās? Nelegālā migrācija, visas sociālās problēmas un arī vārda brīvības apspiešana. Jums to izstāstījusi, piemēram, Latvijas televīzijas panorāma, Delfī. Jūs zinat, ka uz šo protestiem viens no viņiem līderiem bija Tomijs Robinsons. Un pie šiem protestiem pieslēdzās tiešraidē Ilons Masks. Tas, ko pateica Ilons Masks, attiecās ne tikai uz Angliju vai Eiropas Savienību, bet lielā mērā arī uz Latviju. Jums tā iespēja paklausīties bez cenzūras latviešu valodā, ko tad viņš pateica Anglijā protestējošiem. Paklausieties, lūdzu. Sveiki! Sveiki visiem! Nu, apsveicu tevi, Tomij, ar lieliski sarīkotu pasākumu un par to, ka spēji pulcēt un iedvesmot Lielbritānijas cilvēkus. Elon, nekas no tā nebūtu iespējams bez tevis, bez tā, ka tu devi Britu sabiedrībai piekļuvu patiesībai, brīvajai runai un aizstāvēji mūsu vārda brīvību. Lielbritānijas un Britu tautas vārdā mēs esam tev ārkārtīgi pateicīgi, Elon. Nav par ko. Un jūs varbūt pamanījāt šo tēkreklu, kas man mugurā. Tas ir ar lielisku britu autoru, Džordžu Orwellu. Ko domātu Orwells? Manuprāt, tas ir labs veids, kā uz šīm lietām skatīties. Viņš gribētu vārda brīvību. Viņš gribētu, lai cilvēki zina, kas ir patiesība. Viņš gribētu, lai cilvēki cīnās pret valdības apspiešanu, cīnās par patiesību un par Lielbritānijas nākotni. Elon, mēs esam ļoti pateicīgi, ka atradi laiku. Mēs zinām, cik tu esi aizņemts cilvēks. Kāpēc tev ir svarīgi būt šodien šeit un runāt šajā United the Kingdom pasākumā? Nu, man pārsvarā ir britu izcelsme, britu saknes. Es vēlos, lai Lielbritānija kļūtu varenāka nekā jebkad agrāk. Es gribu, lai Lielbritānija paliek Lielbritānija. Manuprāt, britu identitāte ir kas skaists. Bet tas, ko es redzu, ir Lielbritānijas iznīcināšana. Sākumā tā bija lēna erozija, bet tagad arvien straujāka ar masveida nekontrolētu migrāciju. Valdības nespēja aizsargāt nevainīgus cilvēkus, tostarp bērnus, kurus izvaro dažādas bandas. Tas ir neticami. Valdība nav pildījusi savu pienākumu aizsargāt savus pilsoņus, kas ir tās fundamentālais uzdevums. Tām ir jābeidzas. Lielbritānijā nepieciešams milzīgas valdības reformas. Un cilvēkiem ir jābūt pie varas, nevis kādai birokrātijai, kurai nerūp. Elon, man šķiet, ka šodien mēs tieši ar to arī sakām, ka vara pieder tautai, un tas ir signāls visai pasaulē. Tu esi ieguldījis neticami daudz naudas X platformā. Kāpēc brīva runa tev ir tik svarīga? Es uzskatu, ka patiesību nav iespējams atrast bez vārda brīvības, bez aktīvām debatēm. Un tik daudzi cilvēki kreisajā pusē grib vienkārši apslāpēt diskusiju un ieslodzīt cilvēkus tikai tāpēc, ka viņi pauž savu viedokli. Demokrātijas būtība ir tāda, ka valdībai ir jābūt tautas valdībai, ko ievēlējusi tauta. Taču patiesībā mums ir valdība pret tautu, nevis tautas labā. Tāpēc mēs visi šodien šeit esam sapulcējušies. Kaut kas ir jādara. Šī situācija ir nepieņemama. Valdībai jābūt atbildīgai Britu tautas priekšā. Tai jāaizsargā Lielbritānija. Tai jāaizsargā vājie tie, kas nespēja sevi pasargāt, īpaši bērni. Un kad es lasu par šausminošiem gadījumiem un redzu, ka valdība neko nav darījusi, un pat vēl to mēģināja noslēpt, viņi centās slēpt šos briesmīgos noziegumus. Un tad tu redzi, cik daudz vardarbības nāk no kreisajiem. Kad mūsu draugs Čārlijs Kērks tika šodien augstasinīgi noslapkavots, un kreisi to atklāti svinēja. Kreisie, tie ir slepkavības partija un slepkavību svinētāju partija. Padomājiet par to uz brīdi. Tieši ar šādiem cilvēkiem mums ir darīšana. Ar šādiem cilvēkiem. Elon, daudzi briti baidās izmantot savu vārda brīvību. Viņi raizējas, ka var nonākt cietumā. Viņi baidās, ka tiks pakļauti uzbrukumiem. Pat tad, ja vienkārši dalīsies ar savu viedokli tavā platformā X, kādu vēstījumu tu viņiem dotu? Mans vēstījums ir saprātīgajam centram, veselajam saprātam. Es aicinu Britu veselo saprātu
Rūpīgi paskatieties apkārt un padomājiet, ja tas turpināsies, kādā pasaulē jūs dzīvosiet. Šis vēstījums ir domāts saprātīgiem centram, cilvēkiem, kuri parasti neiesaistās politikā, kur vienkārši grib dzīvot savu dzīvi, klusumā darīt savas lietas. Mana vēsts viņiem ir, ja tas turpināsies, tad vardarbība nonāks pie jums. Jums nebūs izvēles, jūs esat situācijā, kur neatkarīgi no tā, vai izvēlaties vardarbību vai nē, vardarbība nāks pie jums. Jūs vai nu cīnaties pretī, vai arī mirstat. Vai nu jūs cīnaties, vai arī jūs mirstat. Tā ir patiesība. Šodien, Elon, es domāju, ka Britu sabiedrība pasaulē paziņo, ka tā ir gatava cīnīties. Labi, jā. Aiziet, Lielbritānija, aiziet. Mēs esam iedvesmojuši nāciju. Elon, tu bieži esi runājis par tā saukto woke kultūru, par woke prāta vīrusu un to, kā tas kaitē inovācijām un domas brīvībai. Mēs zinām, ka tā saucamā inkluzivitāte bieži nozīmē to, ka cilvēki iegūst amatus, kuros viņi patiesībā neiederas. Vai tu domā, ka šī kultūra kavē progresu rietumos? Un kas būtu jādara, lai to mainītu? Jā, atkal es aicinu uz veselo saprātu un taisnīgumu. Es gribu uzsvērt tikai veselo saprātu un taisnīgumu. Lēmumiem jābalstās uz nopelniem. Ja kāds ir talantīgs un strādīgs, tad tam jābūt vienīgajam virzības kritērijam. Nedrīkst būt diskriminācija pēc dzimuma, reliģijas, rases vai jebkā cita. Liela daļa no tā, ko sauc par tā saukto woke, patiesībā ir ļoti rasistiska, ļoti seksistiska un bieži vērsta pret reliģiju kultūru, bet tikai pret kristietību. Kāpēc tikai pret kristietību? Tas ir netaisnīgi. Tāpēc mana vēsts atkal ir saprātīgajam centram. Vai jūs tiešām nevēlaties pasauli, kurā valda taisnīgums un veselais saprāts, kur cilvēks tiek vērtēts pēc talanta, darba un godīguma? Tam būtu jābūt vienīgajam, kas svarīgs. Un woke prāta vīrus, kā es to saucu, ir pret visu šo, tas ir nepareizi. Elon, mēs tik daudz dzirdam par cenzūru, ko virza valdības un globālās korporācijas. Daudz cilvēku nesaprot, kāpēc mēs pieļaujam masveida nekontrolētu migrāciju visās rietumvalstīs. Vai tu zini, ka varbūt ir kādi spēcīgāki spēki ārpus ievēlētajām amatpersonām, kas kaut kādās struktūras valdības mēģina veidot un kontrolēt informācijas plūsmu? Un kā mēs varam pretoties šim spiedienam? Jā, domājot par organizāciju vai cilvēku rīcību, vienmēr jāvaicā, kāds ir viņu galvenais motivators. Un atkal sakot, kreisajiem ir milzīga motivācija importēt vēlētājus. Ja viņi nespēja pārliecināt savus valsts iedzīvotājus balsot par viņiem, viņiem ir jāimportē cilvēks no citām valstīm, lai tie balsotu viņu labā. Tas ir milzīgs faktors. Un atkal runājot, šī stratēģija būs veiksmīga, ja to neapturēs. Līdz šim tā jau darbojas, un mēs redzam spēcīgas centienus ļaut cilvēkiem, kuri nav no Lielbritānijas, balsot Lielbritānijā, ļaut cilvēkiem, kuri nav no Francijas vai citām valstīm, balsot šajās valstīs. Tas atņem pilsoņiem viņu demokrātiskās tiesības. Tā būtībā ir vēlētāju importēšana. Un, ja tas tā turpināsies, viņiem izdosies importēt vēlētājus un ietekmēt vēlēšanas un atņemt jūsu balsi. Tas ir 100% tas, kas notiek. Vai zini, kas ir lieliski? BBC un masu mēdīji vairs to nevar kontrolēt, vai ne? Es domāju, ka BBC ir līdzdalīga Lielbritānijas iznīcināšanā. Un mēs par to maksājam, Elon. Mēs par to maksājam, jā. Mums piespiež maksāt. Vai tu zini, ka ja nemaksāsim, mūs sūtīs uz cietumu? Jūs esat spiesti maksāt par savu pašu iznīcināšanu. Tas ir neprāts, tas ir netaisnīgi, tas ir nepareizi. Elon, daudz vienkāršie cilvēki, kas šodien šeit atrodas, jūtas ignorēti, viņi jūtas cenzēti vai apzīmēti tikai tāpēc, ka pauduši savas pamatotās bailes un bažas savās kopienās. Vai tu uzskati, ka tehnoloģijas, kā piemēram X vai pat mākslīgais intelekts, beidzot var dot varu atpakaļ šiem cilvēkiem, vai tomēr tās var padarīt cenzūru vēl sliktāku vai pat automatizēt to? Tā ir sarežģīta tēma. Ļoti daudz kas ir atkarīgs no tā, kura valdība ir pie varas. Valdība, protams, var izmantot jebkādus pieejamos rīkus, lai apspiestu cilvēkus.
Tāpēc es tiešām domāju, ka Lielbritānijā nepieciešama valdības maiņa. Mums nav vēl 4 gadu vai cik nu tur līdz nākamajām vēlēšanām. Tas ir par ilgu. Kaut kas ir jādara. Valdība ir jāatlaiž un jānotiek jaunām vēlēšanām. Un patiesībā vissvarīgākais ir tas, lai britu tautas cilvēki patiešām apvienotos, lai viņi izplatītu vēstījumu, runājot ar draugiem un ģimeni un veidot spēcīgu tautas kustību. Kā jau teicu, jums patiešām jāuzrunā tie vidējie parastie cilvēki, kuri vienkārši grib dzīvot savu dzīvi, kas dzīvo kādā ciematā, strādā un vienkārši grib būt mierā. Bet viņiem jāsaprot, ja mēs nerīkosimies, viņi vairs nevarēs dzīvot mierā, jo citi nāks un viņus apdraudēs. Pastāv risks, īsts risks, izvarošanas, slepkavības, valsts iznīcināšana un visa dzīvesveida sabrukums. Tātad, jā, normālā situācijā, ja nebūtu šāda masīva uzbrukuma, cilvēkiem vienkārši vajadzētu dzīvot savu dzīvi, bet, diemžēl, ja cīņa nāk pie tevis, tev nav izvēles, tev jāstājas pretī. Tev jāapvieno visa britu tauta, lai cīnītos par savu nākotni. Un, ja tas nenotiks, nākotnes vienkārši nebūs. Vai jūs esat gatavi cīnīties par savu nākotni, Lielbritānija? Cīnieties par savu nākotni, dariet to! Aiziet, vai mēs ļausim, lai mums vēl turpmāk aizbauž muti Lielbritānija? Saprot, ko es domāju, Tomij, saprot, es runāju ar draugiem Lielbritānijā, un viņi saka, jā, mēs dzīvojam šeit, vai tur ciematā, vai pilsētā, un šķiet, ka tas nav tik liela problēma, bet es viņiem saku, ja gribat zināt, kas notiks ar jūsu ciematu vai pilsētu, aizbrauciet uz Londonu un redzēsiet, tā ir pilna ar noziedzību, bieži vien tāpat neizskatās pēc Lielbritānijas, un tas ir tikai laika jautājums, kad tas pats notiks jūsu ciematā vai pilsētā. Tas sākas Londonā, bet izplatīsies uz katru ciematu un pilsētu valstī, un neviens vairs nebūs mierā. Laiks beidzas, cilvēki, laiks beidzas. Elon, tu esi uzbūvējis raķetes, automašīnas, satelītus, mākslīgo intelektu, lietas, pa kurām vairums no mums pat nevarēja sapņot. Droši var teikt, ka tu esi vizionārs. Skatoties uz līderiem Eiropā un Lielbritānijā šodien, vai tev šķiet, ka viņiem ir tāds pats redzējums par nākotni, vai arī viņi domā pilnīgi citādāk un nepiemērot laikam? Es domāju, ka mums jākļūst brīvākiem. Eiropai kopumā ir jābūt brīvākai. To nosmacēja birokrātija. Man šķiet, ka tas, ka Lielbritānija pameta Eiropas Savienību, bija labi, jo Eiropas Savienībā ir pārāk daudz birokrātijas. Bet, atklāt sakot, tā vietā, lai pat tiešām ietu brīvības, deregulācijas un atbrīvošanās no šiem nospiedošiem noteikumiem ceļu, diemžēl Lielbritānijas valdība būtībā palikusi uz viena viļņa ar Eiropas Savienību un dažos aspektos pat padarījis regulējumu vēl sliktāk. Ja ir pārmērīga valdības regulācija un apspiešana, tu nosmacē cilvēkus un nosmacē tās brīnišķīgās idejas, ko iespējams viņi var nest. Lielbritānija agrāk bija valsts, kas paveica apbrīnojams lietas. Drosmīgākās lietas uz šīs zemes. Tas ir iespējams arī nākotnē. Bet tas nav iespējams, ja ir šī masīvā nomācošā birokrātija un valdība, kurai nerūp cilvēki, un tas ir jānomaina. Jānotiek dziļām pārmaiņām, un daudz laika vairs nav atlicis. Elon, tu iepriekš esi teicis, ka civilizācija trausla. Mēs piekrītam. Tā ir dārga. Skatoties uz rietumiem šobrīd, kari, šķelšanās, cenzūra, uzticības zudums visām institūcijām, neviens no mums vairs tam netic. Neviens sabiedrībā netic. Vai tu esi optimistisks vai pesimistisks par to, kur mēs virzamies? Es domāju, ka Lielbritānijas tauta pārņems vadību un nodrošinās, ka valdība pārstāv viņa intereses, nevis svešas intereses. Tad Lielbritānijai ir lieliska nākotne, un tad mēs varam būt optimistiski. Es domāju, ka iespējams apbrīnojams lietas. Ja tehnoloģijas, kas nāk, tiks izmantotas pareizi, mums var būt neticami aizraujoša nākotne, kā filmā Star Trek īstenībā. Tāds kā iedvesmojošs utopisks zinātniskās fantastisks scenārijs, kur mums ir kosmosa kuģi, roboti un apbrīnojams tehnoloģijas. Bet mums ir jāsaglabā civilizācijai pietiekami ilgi, lai tas notiktu. Mums jāiet uz priekšu un augšu. Mums jācīnās par šādu nākotni. Tā nebūs pati par sevīm garantēta. Mums par šādu nākotni ir jācīnās. Es domāju, ka daudzi briti ir zaudējuši cerību, bet pēc šodienas ainas vai tev atkal ir cerība Lielbritānijai?
Lielbritānija ir pamodusies, pateicoties tev, Elon, pateicoties tavam ieguldījumam. Nu arī pateicoties tev, Tomij. Paldies, brāli. Vai varam pajautāt, kā tu redzi apvienotās karalistes un Eiropas nākotni? Tavā skatījumā, kur mēs ejam, kāda nākotne mūs sagaida? Es domāju, ka nākotnē jābūt tādai, kur cilvēki pārņem vadību, kur notiek deregulācija, masīva birokrātijas samazināšana un kopumā rodas jauna cerība. Kad cilvēki no rīta mostas un ar prieku gaida nākotni, kad viņi nav satraukti par to, kas būs tālāk. Bet, lai tas notiktu, ir vajadzīgs revolucionārs pārmaiņas valdībā. Tas nenotiks pats no sevis, tas patiešām prasa, lai cilvēki mobilizētos, pārņemtu vadību, reformētu valdību un nodrošinātu, ka tā patiešām ir tautas valdība, ko ievēlējusi tauta. Tas ir izšķiroši. Tātad mēs esam krustcelēs starp tumsu un diženumu, un lēmums tiks pieņemts dažu gadu laikā. Mums jāizvēlas diženuma ceļš, tas ir ceļš, kas iedvesmo, aizrauj un padara dzīvi vērtīgu. Elon, tu esi darījis vairāk nekā jebkurš cits, lai izgaismotu noziegumus, kas pastrādātu pret mūsu meitu paudzi, visiem mūsu vārdā, visas Lielbritānijas vārdā. Zini ko, bez tevis mēs pat nebūtu šeit cīņā. Un tagad mēs te ne tikai cīnāmies, bet ejam arī uz priekšu. Pateicoties vārdu brīvībai, pa kuru tu cīnies mūsu labā, Elon, mēs esam tev ļoti pateicīgi. Nav par ko. Paldies!